Izglītības un zinātnes ministrija sagatavojas ministru kabineta noteikumu grozījumus, lai stipendiju studēt gods varētu saņemt visu kursu studējušie, kas atbilst stipendijas saņemšanas kritērijam. Līdz šim stipendiju varēja saņemt tikai tāda gadījuma, ja studējuša vecākiem vai pašam studējušam nav uztur līdzekļu parādā, izņemot Latvijas goda ģimenes apliecības programmas īstenošanu, reglamentējušas normatīvos aktos paredzēto izmaiņu gadījumā. IZM atzīst, ka tas rādīja sarežģījumus atsevišķiem studentiem, kuri atbilduši visiem pārējiem stipendijas saņemšanas kritērijiem, ministrijā vērš uzmanību, ka četru pieteikumu kārtas neatbilstība šim kritērijam konstatēta tikai viena gadījuma starp vairāk nekā 2000 stipendijātu. Ministrijas ieskatā lēmumu par sociālas stipendijas piešķiršanu vai atteikumu būtu jāpieņem balstoties uz personas atbilstības stipendijas saņemšanas kritērijiem. Tādējādi uz šīs normas pamata ļaujot lēmumu pieņēmējiem pieprasīt no iestādes un personām informāciju par šī noteikuma izpildi. Tāpat augstākās izglītības iestādēm būs tiesības atteikt stipendiju saņemt pretendentam, kurš iepriekš saņēma sociālo stipendiju, bet ir teicīgs ekstrimetkulēts divās vai vairākas reizēs bez diploma saņemšanas no programmas vai programām. Lai aktualizētu sociālas stipendijas studēt gods apmēru un tuvinātu to dzīvošanas izmaksām, IZM piedāvā stipendijas apmēru palielināt no 160 eiro līdz 175 eiro mēnesī. 13. jūlijā ministru kabinets apstiprināja vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sagatavoto rīkuma projektu par 520 tūkstošu eiro pieškaršanu no valsts budžeta programmas līdzekļi no neparedzētiem gadījumiem Aušdaugas novada pašvaldībai. Finanšu līdzekļi nepieciešami, lai sektu izdomus, kas saistīti ar 2023. Gada pavasari pālu laika radītām postījumiem Aušdaugas novada pašvaldības teritorijā. Pamatojoties uz Aušdaugas novada pašvaldības iesniegtu informāciju, 2023. Gada pavasarā pālu rezultāti Aušdaugas novada teritorijā tika apludināti un bojāti vairāki ceļi un tilts. Valsts SIA Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centrs sniedzot laikapstākļu rakstojumu Aušdaugas novada pašvaldības teritorijā noraidīja, ka šī gada sniega sekšanas kūšanas pavadīja arī nokrišņu daudzums, kas pārsniedza normu. Šī gada mars Latvijā bija mitrāks pēdējos 15 gados. Dagdā un Daugavpilī mēneša kopējais nokrišņu daudzums bija 88% virs normas. Īpaši mitras bija marta beigās, kad Dagdā nokrišņu daudzums par 86% pārsniedza normu, bet Daugavpilī pat par 219%. Ūdens plaši izplūda ārpus Daugavas krastiem, aplūda Daugavas palienes un zemākas teritorijas tās krastos. Daugavā garāka posma arī pieteikuši lietlieču posmas ilgstoši bija paaugstināt ūdens līmenis un plaši apludinātas teritorijas. Marta beigās jau vairāki ceļu posmi bija slēgti, jo paļu ūdens tas bija apludinājuši. Saskaņā ar Aukšdaugos novada pašvaldības iesniegtiem finansiālā pamatojuma dokumentiem, lai novestu paļu laika radītos postojumus novada teritorijā kopa nepieciešami finanšu līdzekli 750 tūkstoši eiro apmērā. Pamatojoties uz Aukšdaugos novada domas 2023. Gada 8. Maija lēmumu, pašvaldība gatava nodrošināt līdzfinansējumu 30% apmērā palu radīto postojumu novēršanai, līdz ar to valsts budžeta programmas līdzekļu neparedzētajiem gadījumiem Aukšdaugos novada pašvaldība paredzēs piešķirt 520 tūkstošus eiro. 14. jūlijā Latvijas augstskolās darbu saka uzņemšanas komisija. Līdz ar to pretendentiem ir laiks, lai pieteiktos izlētē augstskolā vai varbūt pat vairākas augstskolas, jo laika vairs nav daudz līdz 24. jūlijam ieskaitot. Līdz šī gada 24. jūlijam ir iespējams pieteikties elektroniski izmantojot elektronisku pakalpojumu portāla latvija.lv. Visu apliecināt ar elektronisko parakstu. Daugavpils universitātes uzņemšanas komisija strādā arī klātienes formātā. Uzņemšanas pilnā laika studijas ir iespēja arī magistratūra un doktorantūra. Šogad reģionāla augstskola piedāvā 22 pamatstudiju programmas, 17 magistra un 10 doktora studijas programmas. Šogad Daugavpils universitāte piedāvā vairāk nekā 800 budžeta vietu. Starp citu, līdz 1. Augustam tiks pabaigta augstskolas iekšē restruktūrizācija. Proti tiks apvienotas fakultātes un no 5 fakultātēm būs 2 jaunas. Šis pārmaiņas ļaus padarīt efektīvāku administratīvas vadības darbu, kā arī palielināt universitātes akademiska personāla atalgojumu.
Bolt ievērš pārgalvīgas braukšanas indikātora. Tā mērķis ir mudināt pārgalvīgos lietotājus mainīt savus ierādumus un braukt droši. Neuzmanīgas braukšanas indikators Bolt skrējrītinie lietotājiem tiks merīts pēc 5 braucieniem. Ja turpmāko 5 braucienu laika braukšanas parādumi nemainīsies, skūtera maksimālais ātrums konkrētiem klientiem tiks samazināts līdz 15 km/h. Ja arī pēc šī ierobežojuma persona turpinās braukt neapdomīgi, lietotāja piekļuve Bolt skrējrītinie tiks ierobežota uz nedēļu, pēc tā tam tiks atjaunota. Tomēr, ja persona turpinās braukt ar skrējrītini pēc saviem ieskatiem, ierobežojumi atkal tiks piemēroti tādā pašā veidā. Sensori spēs noteikt arī tādu skrējrītiņa braukšanas veidu, kā dubulta braukšana, strauja bremzēšana, sliedēšana un sadursmes, kā arī nepareiza novietošana stāvvietā. Smagu un seriju veidā noziegumu apkarošanas pārvaldes darbinieki aizturēja organizētu sniegumu grupu, kas Latvijā ilgstoši darbojas ar sintetisko opioidu tirzniecību. Saskaņā ar policijas rīcībā esošo informāciju grupas līderis ir koordinators, bija 1981. Gada dzimis vīrietis, kurš grupu vadīja atrodoties ieslodzījumā. Procesa gaitā tika aizturētas 5 personas un konfiscēta aptuveni 300 grami karfentanīla, no kura var izgatavot līdz 3000 narkotiku. Vielas devu. Sūtījuma vidēja vērtība melnē tirgu varētu būt aptuveni 60 000 eiro. Krimināla lieta tika ierosināta 2023. Gada pavasarī, pamatojoties uz saņemtu operatīvo informāciju par iespējamu narkotisko vielu iegādāšanos, glābāšanu, pārvadāšanu un realizāciju lielā daudzumā. Policija aizturēja 5 aizdomās turētos 28. Jūnija. Izmeklēšanas ietvaros tika veiktas vairākas sankcionētas kratīšanas aizdomās turētu dzīves vietas un transporta līdzekļos. Kratīšana tika veikta arī iespējamā grupas līdera, kurš izcieš cietumsodu kamerā. Kopumā kratīšanas laikā policija konfiscē aptuveni 300 gramu karfentanīla un 500 gramus marihuanas. Konfiscēta arī 27 000 eiro skaidrā naudā. Datu nesēja mobilā tālruni kartes un citi. 5 aizturēti tika uzskatīti par aizdomas turētājiem krimināla procesā. 1957. Un 81. Gada dzimis vīrietis, 1958. Gada dzimusi sieviete un divas 2003. Gada dzimušas meitenes. Vēl vienai 1984. Gada dzimušai sievietei ir persona status, pret kuru uzsākts krimināla procesa izmeklēšana turpinās. Jaunie sintetiskie opioidi, kas šobrīd strauji izplatās Latvijas tirgu, ir daudz bīstamākie. To pārdozēšana bieži ir letāla. Kontrabandas plūsmas Latviju diemžēl nemazinās. Tā 13. jūlija valsts ieņemuma dienesta muitas departaments ziņo par kontrabandas krāvas aizturēšanu. Paternieku kontrolpunkta valsts ieņemuma dienas darbinieki konstatē nelegālu tabakas izstrādājumu krāvu lielā daudzumā. Noziedznieki mēģināja Latvijai ievest 70 362 paciņas Baltkrievijas cigarešu. Muitai aizdomās radīja krāvas automašīna, kas brauca tranzītceļā no Krievijas caur Baltkrieviju uz Latviju. Tā bija piekrauta ar degvielas briketam, kas izgatavotas no līnu škiedres. Veicot kravas automašīnas pārbaudi, maisos ar briketam tika atrastas 1,5 miljonu cigaretes NZ Gold ar Baltkrievijas akcijas markam. Valsts budžeta nenomaksāta nodokļu suma ir aptuveni 283 000 eiro. Lietas materiāli tika nodoti valsts ieņemumu dienesta nodokļu un muitas policijas pārvaldei. Par kontrabandu lielā apmēra ir uzsākts krimināla process. Uzziņai, šī gada 1. 6. Mēnešus vidmuitas departaments atklāja vairāk nekā 4 miljonus nelegāli pārvietotu cigarešu. 96% kontrabandas cigarešu tika atklāti uz Latvijas Baltkrievijas un Latvijas Krievijas robežas.